Ar apaļu 70 gadu jubileju šis gads ir iesācies Inčukalna novada bibliotēkai, kura to atzīmēja visiem tik ļoti mīļajā tautas namā. Plašajā sveicēju pulkā, kuru runas, uzrunas un laba vēlējumi ilga pat vairāku stundu garumā, bija ieradusies arī Latvijas Republikas kultūras ministra Dace Melbārde, kura uzsvēra Inčukalnu un visu pārējo mazpilsētu bibliotēku lielo nozīmi pagastu kultūras dzīvē. Katra šāda te maza kultūras sala kā Inčukalna bibliotēka mums ir ļoti nozīmīga, jo tie ir cilvēki, kas dara reālo darbu ikdienā, kas satiekās dienu dienā ar saviem vietējās kopienas cilvēkiem, un viņi ir tie īstie kultūras dzīves veidotāji. Viens no šiem kultūras dzīves veidotājiem, Inčukalna bibliotēkas vadītāja Vija Onskule, lepojas ar bibliotēkas plašo grāmatu klāstu atzīmējot, ka dažas labas grāmatas nav atrodamas pat galvaspilsētas plašajos grāmatu plauktos, ko labprāt liederīgi izmanto studenti. Lasītāji lasa dažādāku literatūru, ja. Mums ir nozara literatūra, ja, ko studenti. Ja. Mēs neabižojam ne studentus, ja, jo, kā dzirdējāt, ja, kad mums ir viss, nav Rīgā, bet mums ir. Mēs vienkārši ļoti sekojam visam jaunajam, jā, un arī mācību literatūru, visu nozaru literatūru iepērkam, jā, tikai nepērkam nevienus, tā kā, teiksim, tikai detektīvus un literatūru citu, jā, bet mēs arī nozaru literatūru visu pērkam un mācību sevišķi, jo ļoti daudz studenti mācās. Un, ja vienai reizītē vajadzīga ir 9 eiro viena grāmata, jāpriekš vienas reizes, jā, tad... Es pati zinu pēc saviem mazbērniem, pēc saviem bērniem un mazbērniem, un šobrīd viņi ir arī šīs bibliotekas, izmanto šīs bibliotekas fondu, kaut gan dzīvo Rīgā, viņi tik piezvana, Ome, man vajag tādu un tādu grāmatu, ja? Un par cik viņi arī daļa studē, citi vēl mācās, teiksim, vidusskolā, bet viss tiek izmantot šis fonds, jo tas fonds ir ārkārtīgi labs, un Rīgas bibliotekās pat vienu otru grāmatu nevar atrast, ko mēs varam šeit aizvest, teiksim, no mūsu Inčukalna bibliotekas, lai bērni varētu apgūt to, ko viņiem vajag. Bieži apspriests jautājums ir bērnu ieinteresēšana grāmatu lasīšanā, jo mūsdienu tehnoloģiskās iespējas un digitālais laikmets ar vien vairāk bērnus un jauniešus vilina tālāk no grāmatām, nosēdinot tuvāk datoriem, planšetēm un dažādām viedierīcēm. Domājot par šo tēmu, kopš 2009. gada tiek īstenota programma Bērnu un jauniešu žūrija, kas jāsaka diezgan veiksmīgi ieinteresē bērnus, vairāk paņemt rokās grāmatas. Lai arī šī programma ir Latvijas Nacionālās bibliotēkas izstrādāta un Latvijas bibliotekāru biedrības īstenota, tomēr bez skolas un vietējās bibliotēkas aktīvas iesaistīšanās nekas nebūtu līdzēts. Mums ir īstenībā ļoti cieša sadarbība, jo no pirmās klases mēs regulāri, apmēram divas reizes gadā, nākam pie viņiem ciemos, dažādas aktivitātes, ir bijušas mākslas dienas, kurām ir sejas apgleznošana bijusi, tad ir lasītāja dienas, kur ar jaunākām grāmatām mūs iepazīst, un bērniem vismaz tas ir papildus vēl visam to, ko daram skolā, viņiem tas ir tā kā papildus stimuls vēl vairāk lasītās grāmatas, un diezgan ieinteresēja arī mums tā bērnu žūrija. Arī, kur jaunākās grāmatas mums piedāvā paņemti palasīt jaunākās grāmatas un pēc tam par tām jaunākām grāmatām izteikt viedokli. Lai šī bērnu žūrija un bērnu vēlme lasīt tiešām attīstītos atkal ir ļoti svarīgi, lai uz vietas būtu cilvēki, kas spēj bērnus aizraut, iesaistīt un te atkal parādās ļoti būtiski bibliotekas loma. Bērnu un jauniešu žūrijas programmas pozitīvo ietekmi uzsver arī Inčukalna bibliotēkas vadītāja Vija Onskule, atzīmējot, ka pateicoties tai, jaunieši arī bez šīs programmas ir atkal atgriezušies pie grāmatu lasīšanas. Agrāk ļoti daudz lasīja grāmatas, tad vienu brīdi tā kā nelasīja grāmatas, arī jaunieši, ja? Un tagad ļoti nāk sakarā ar to bērnu žūriju, ja? un kad visi jaunais ir, ja, bērni ļoti lasa grāmatas, viens otram iesaka, oj, zini, bibliotēka atkal jauna, un viņi... Kas ir, ka jaunieši seko grāmatām līdz, kas iznāk? Jo mēs visu jaunumus rakstam avīzē katru mēnesi, ja? Un bērni uzreiz momentā nāk un lasa. Tā kā ļoti prieks pa jaunatni. Reti kuram ir zināms, ka Inčukalna bibliotēkai nācās cīnīties par savu eksistenci, jo pastāvēja risks, ka tā tiks slēgta. Toreiz par bibliotēkas saglabāšanu aktīvi iestājās Edīte Klimenko, kura atzīst, ka bibliotekāru un ieinteresēto personu fanātisms un vēlmes saglabāt vismaz esošo grāmatu krājumu līdzēju nosargāt Inčukalna bibliotēku, kas ļauj tai priecēt grāmatu cienītājus vēl šobaldien. Algas toreiz nebija, arī tagad bibliotekāriem nav lielas algas. Ir pašvaldības, kur ir bagātāks un var vairāk maksāt, un ir pašvaldības, kur nauda ir mazāk, bet galvenais jau ir arī piešķirt naudu grāmatām,
piemēram, Inčukalnā ir daudz iedzīvotāji, ir dzimst bērniņi, mēs esam ļoti bagāts ar mazulīšiem, tie visi izaugs, tiem visiem vajadzēs grāmatas, vajadzēs skaistu, plašu bibliotēku, un tad jau dzīve turpināsies, un viss būs labi. Bibliotēkas 70 gadu jubilejas sveikšanas ceremonijā daudz novēlējumi bija saistīti ar cerībām, ka Inčukalna bibliotēka kādu dienu tiks pie jaunām, plašām telpām, jo esošās nu jau kļūst par šauru. To arī novēlam mēs.